Labdien, kolēģi! Mans vārds ir Andra Rektiņa, un es esmu skolotāja Rīgas Angļu ģimnāzijā. Viens no mūsu uzdevumiem, kurus mēs ikdienā veicam un kas patērē diezgan daudz mūsu laika, ir saziņa ar skolāniem, ar skolānu vecākiem, ar administrāciju. Un tāpēc šodien šajā video es jums parādīšu dažādus mākslīgā intelekta rīkus, kurus jūs jau iespējams esat apguvuši, kurus mēs varam izmantot tieši, lai rakstītu e-pasta vēstules dažādiem adresātiem. Nu, dodamies izpētīt. Pirmais rīks, kuru es lietoju, lai sagatavotu vēstules, ir noteikti Magic School. Tātad atveram Magic School, izmantojam savu e-pasta adresi, un jūs redziet, es arī neizmantoju maksas versijas, izmantoju bezmaksas versiju, un noteiktu skaitu vaicājumu mēs varam izmantot arī bezmaksas. Tā noteikti jāabonē. Šeit, kur ir meklētāja lauks, mēs varam rakstīt, ka mēs vēlamies rakstīt e-pastu, un tad mēs redzam, viņš piedāvā rakstīt gan ģimenei, gan rakstīt profesionālu e-pastu. Nu, pamēģināsim, ka mēs rakstam e-pastu ģimenei. Uzreiz tātad atveras tas loks līdzīgi kā chatbotā, un es uzrakstu, kad es būšu autors, bet ko es daru? Es nemaz nerakstu tekstuāli, es nospiešu šo pogu ierunāt tekstu, un tad es, teiksim, ierunāju. Lūdzu, sagatavo vēstuli Emīlijas vecākiem, kurā tātad norāda, ka Emīlija ir brīnišķīga skolniece, man ir liels prieks ar viņu strādāt kopā, bet pēdējā pārbaudas darbā par ķermeņa daļām un vizīti pie ārsta ir iegūts visai zemes punktu skaits, un pēc pārbaudas darba analīzes ir redzams, ka nav apgūti vārdiņi un nav apgūti artikuli, un tāpēc lūgums vecākiem sadarboties ar skolu, kādos brīžos bērnam piedāvāt atprasīt vārdiņus, tāpat izmantot tos rīkus, kurus vārdiņu trenēšanai es esmu ievietojusi e-klasē. Paldies! Tātad, kā mēs redzam, tagad viņš ģenerē to, ko es ierakstīju, bet tā kā šis rīks nav atbalstīts latviešu valodā, ko viņš uzrakstīja, var būt kļūdas. Bet, kad mēs palasām, tad mēs faktiski tā uzreiz, pirmreizēs skatoties, nevaru ieraudzīt būtiskus kļūdas, un es uzreiz spiežu ģenerēt šo vēstuli. Bet, ja mēs redzam, mēs varam rekordoties šeit un veikt kādus labojumus tajā vēstules uzmetumā. Un tad es spiežu ģenerēt vēstuli, un mēs redzam, brīnišķīgi. Ir uzrakstīta ļoti vienkārša vēstule, kuru mēs varam izvēlēties šo kopēt un iekopēt tur, kur mums tas ir nepieciešams. Tagad parādīšu jums otru rīku, ar kuru var rakstīt vēstules. Tad, ja, piemēram, mums ir nepieciešams atsaukties uz kādu dokumentu savā vēstulē, tad tam var izmantot ļoti labi Notebook.lm. Ir iepriekš jau rādīta video, kā lieto šo Notebook.lm. Ja jums interesē tas sīkāk, tad dodieties uz šo video. Bet es parādīšu arī jau vienu esošu sarakstu, proti, kad Rīgas Angļu ģimnāzijas vērtēšanas kārtība ir augšuplādēta. Un tad es tātad esmu augšuplādējis šo dokumentu, un es vēlos, lai manā vēstulē mākslīgais intelekts analizē tieši šo dokumentu. Tātad vaicājuma daļā es uzrakstīju: lūdzu sagatavo vēstuli Jāņu vecākiem par to, ko paredz skolas vērtēšanas kārtība saistībā ar summatīvā darba atkārtojušu rakstīšanu, jo vecākiem dažkārt rodas šie jautājumi par pārrakstīšanu. Nu, tad paskatīsimies, kāda vēstule mums sagatavo Notebook.lm.
tātad viņš sagatavo. Sagatavo vēstuli, bet ir izanalizējis šo vērtēšanas kārtību, bet, manuprāt, un redziet, šeit viņš konkrēti atsaucas uz konkrētiem punktiem, nekas nav izdomāts. Tāpēc jūs varat justies diezgan droši, kad šeit nebūs nekādas halucinācijas. Bet man šķiet vēstule pārāk gara. Tātad pārāk gari komplicēti, vienkāršāk vēstuli vecāk un īsāk. Nu, skatāmies. Un tad mēs ar viņu sarunājamies kā ar parastu chatbotu. Jā, ļoti vienkārši ir paskaidrots. Ja? Un mēs varam būt droši, ka tas ir saskaņā ar skolas vērtēšanas noteikumiem. Mēs varam turpināt sarakstu un teikt, lūdzu laipnāk, lūdzu sirsnīgāk un tam līdzīgi. Jā, pēc jūsu ieskatiem. Un pēc tam, kad jūs apmierina vēstules teksts, spožam šo podziņu kopiju un iekopējam tur, kur tas mums ir nepieciešams. Visbeidzot, rakstīšanā mēs varam izmantot arī Copilot, kuru es pieļauju jūsu skolas sadarbojas, un jums ir pieejams šis Copilot. Un tad mēs arī varam rakstīt līdzīgi kā Magic School savu aprakstu, kādu vēstuli mums ir nepieciešama. Šeit, ja jūs rakstīsiet ar balsi, diemžēl rezultāts būs visai bēdīgs latviešu valodā, tāpēc te es pārsvarā rakstu tātad rakstveidā. Tātad es esmu sagatavojis rakstveida aprakstu par to, tas pats stāsts par Emīlijas vecākiem un pārbaudēs līdz rezultāts par vārdiņiem. Lūdzu sadarbību. Pastīsimies, ko Copilots mums sagatavo. Nu jā, te mēs redzam, es neesmu pieminējis, ka tās vācu valodas stundas, tās angļu valodas stundas, bet vienalga ir sagatavota vienkārši vēstule. Un rekur uzreiz piedāvā. Vai nu jūs vēlaties formālāku vai draudzīgāku vai tam līdzīgi. Arī šeit, protams, Copilot jūs varat augšuplādēt dokumentu, piemēram, skolas vērtēšanas kārtību un iekļaut līdzīgi jautājumus, lai būtu atsaucis skolas vērtēšanas kārtību un tam līdzīgi, bet jāņem vērā, ka Copilots, ChatGPT un tam līdzīgi atšķirībā no Notebook LM var ņemt informāciju arī ārpus šī resursa, un ar to jābūt ļoti, ļoti uzmanīgam. Tāpēc, ja jums ir jāatsauc uz kādu dokumentu, noteikti izmantojiet labāk Notebook LM. Ja vēlaties vienkārši ierunāt, tad iesaku lietot Magic School, bet jebkurā gadījumā varat noteikti izmantot Copilot. Izmēģini to, ko mēs apguvām jau šodien, un paskaties, vai tas taupa tavu resursu. Lai veicas! Atā!